augsti godātie Latvijas valsts un Rīgas pašvaldības vadītāji un darbinieki, Jūs ekscelences, ārvalstu vēstnieki, godātie ārvalstu viesi, mīļie koristi, diriģenti, virsdiriģenti, dziedātāji, spēlētāji, dancotāji, mīļie latvieši, labvakar, sveiki svētkos! Mēs esam sanākuši no malu malām, no Rīgas ielām un sētām, no Vecpilsētas, no Pārdaugavas, no priekšpilsētām, no visiem Latvijas novadiem, no visām Latvijas malām. Mēs esam sanākuši, mēs esam kopā, mēs esam vienoti, mēs esam Latvijas tauta. Un katrs no mums, kas šeit ir klāts, ir nācis garu un tālu ceļu. Dzīves ķēde, kas sniedzās atpakaļ ne tikai gadu simtos, bet gadu tūkstošos, paudžu paudzēs, dzīvības dzirkstele nodota tālāk, līdz nonākusi līdz mums. Kā dārgs mantojums, ko katrs nesam sevī. Mēs esam maza, bet sīksta pārdzīvotāju tauta. Mēs esam stipri tamdēļ, ka tik daudz ir bijis mums jāpārdzīvo. Mēs esam stipra tauta. Un gadu simtiņos, ko esam pārdzīvojuši, ir bijis jāmāk pielāgoties, un ir bijis jāmāk atrast atrisinājumus vissmagākajiem uzdevumiem. Mūsu senči vienmēr to ir pratuši. Viņi bija gudra tauta ar gudru padomību. Mēs esam viņu mantinieki, arī mēs esam gudri. Mēs esam gudra tauta ar gudru padomu. Seno, tālo laiku, gan mājās un pavardos, gan krāsmatās, kas bija palikušas pēc kariem, mēra, bada laikiem, ļaudis kopa un sargāja pavārda uguntiņu. Un ap pavārda uguntiņu pulcējās ģimene, saime. Tur tika kopta valoda, tradīcijas, parašas, ticējumi. Tur kultūras uguntiņa, tur valodas uguntiņa tika nodota tālāk. Mēs esam bagāta tauta, jo daudz esam saņēmuši savā mantojumā. Mēs esam skaista tauta, tādēļ, ka mantojums ir ticis gadu simtos un tūkstošos, sijāts un veitīts un atvētīts un atsijāts. Ir tikai tas, kas par labu ir ticis atzīts. Arī mums ir savas sprieduma tiesības un spējas. Mums ir tā izdevība un tas pienākums atsijāt no pagātnes to, kas mums derīgs, kas mums lieti noder, tas, kas mūsu sirdī patīk. Pagātne ir mūsu, lai mēs izvēlētos, kā viņu pārņemt, kā viņu pieņemt, kā viņu padarīt savu. Rīga ir mūsu pagātne, Rīga ir mūsu mantojums, Rīga arī ir mūsu nākotnes uzdevums. 800 gadu Rīgai tie nav tikai sveši iekarotāji. 800 gadu Rīgai tas ir Rīga kā pilsēta, kas ir radusies pirms dažai labai citai galvaspilsētai uz mūsu Eiropas kontinentu. Mūsu valstī Rīga ir galvaspilsēta, bet savos 800 gados
šogad ir pirmā reize, kad Rīga svin savu 100 gadi brīvā Latvijā zem sarkanā karoga. 800 gados pirmo reizi Rīga svin savu jubileju kā Latvijas, neatkarīgas Latvijas galvas pilsēta. Mūsu Rīga nav gatava. Mūsu Rīga nekad nedrīkst būt gatava. Mūsu Latvija vēl nav gatava. Mēs viņu vēl veidojam un ceļam. Latvija arī nedrīkst nekad būt gatava. Mēs strādāsim pie savas valsts, lai varētu būt par valsti tikpat lepni, kā varam būt lepni par savu tautu. Mēs esam stipra tauta. Sakiet lūdzu visi kopā, mēs esam stipri. Mēs esam stipri. Mēs esam diženi. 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 Mēs esam ražani. Mēs esam ražani. Mēs esam skaisti. Mēs esam skaisti. Mēs esam skaisti. Mēs zinām, ko mēs gribam. Un ko mēs gribam, to mēs varam. Ko mēs varam, to mēs daram. Mēs iesim un darīsim visi, lai Latvija būtu skaista, lai Latvija būtu dižana, lai Latvija būtu varana. Ne tikai tauta, bet valsts. Un ne tikai hokeja spēlēs, bet varbūt arī dziesmu svētku.